Eslovs nobīstas, ka Vadims atmaskos viņa un Margota melus. Elizabete nepatīkami pārsteidz Lūcijas rīcība. Leons apstiprina, ka Vadima veselības stāvoklis ir ļoti slikts. Elizabetes un Lūcijas strīda rezultātā Cēzars sāk trakot. Elizabete lūdz Leona palīdzību. Česlovs uztraucas, ka Vadims gatavojas taisīt atkārtotas analīzes. Leons piedāvā Elizabetei savu palīdzību un draudzību. Labrīt! Prieks jūs atkal redzēt. Sveiks! Kas jauns jūs pusē? Kas te var būt jauns? Nu, mums nekas īpašs. Bīļu dīķis, kāpēc mēs nevarējām palikt Francijā? Nepūties. Es nepūšos. Aizies uz spā, uzlabosies garastāvoklis. Francijā arī bija spā, starp citu. Nicā daudz lētāks un labāks. Ja, Zemeļkungs, jūs luks. Kurš? Tas, kur jūs parasti apmetaties. O, tu vēl atceries. Mēs taču neesam bijuši šeit gandrīz pusgadu. Nu jā, tāds darbs. Tautīgs. Jā, augstu pilotāžu. Tā ir attieksme. Starp visiem miljonus apmeklētājiem viņš atceras, kurā numuriņā mēs pirms pusgada bijām apmetušies iedot viņam dzeram naudā 100 latus. Man sieva nogurusi no tālā ceļa. Es neesmu nogurusi. Atkal būs jāsēž četrās sienās, jāskatās, kā tu strādā. Nu, kāpēc četrās sienās? Iesies pastaigāties gar jūru. Ļoti romantiski. Nu, negribu ar jūru, aizēju uz staļiem, paņem zirgu, dodies izjādē, jums taču staļi vēl nav likvidēti. Nē, jūs varat doties izjādē, jebkurā jums vēlamā laikā. Mēs ejam uz numuri. Mēs ejam. Elizabete ar savu vīru ir viesnīcā. Viņi ir, jā, bet visnicamāk savā numurā brokastīs vēl negāja. Jāni, tu nāc? Nu, es nāku. Es tagad negribu viņai zvanīt, varbūt, ka viņa vēl guļ. Ja tu redzi viņas vīru vai Elizabete, lai man piezvanu. Tiks izdarīts, vai jums palīdzēt ar kaut kādā? Nē, mēs paši. Paga, ko te jūs tur noslēpāt? Neko. Nu kā neko, es redzēju, jums rūgās kaut kas bija. Nu jā, piens. Piens? Kāpēc jāslēp piens? Nu, tāpēc, ja tavā vietā nāk tur Amona, tad es dabūtu iekšā. Ā, man pielēc, tajā piena pudelē vienkārši kaut kas cits ir iekšā. Nu nē, mums vienkārši ir postenī aizliegts dzert un ēst un apsveicu ar pirmo darba dienu. Paldies. Priekā? Nu, un jums nav bail, ka mūs tagad pieķers? Nu, tāda notikuma dēļ droši vien vērts riskēt. Nu, tad priekā. Jūs pieminējāt Ramonu. Varbūt jūs varētu pastāstīt, kāda viņa ir? Priekš kam? Nē, nu mazums, es te strādāšu un nāksies viņu apkalpot. Es gribētu zināt, kas kurš ir. Nu, nepūties. Es nepūšos. Vienkārši šīs pelēkās sejas. Ārprāt, brauksim man tokaļ uz Franciju. Nu, podzīvosim vēl kādu mēnesīti jaunīti. Tu taču nepaspēji atpūsties. Es laiku krāmējies ar tām Cēzara lietām. Nu, brauksim. Tagad nē, tagad man jāpastrādā Latvijā. Pēc tam varbūt redzēsim. Jā, nu, protams. Pēc tam redzēsim, kā vienmēr. Tikko kāds darbs beidzis, tā uzrodas nākošais. Un vispār varēja nekārtot tās Cēzara lietas. Pats ievārīja, pats lai kārtot. Ja viņš nebūtu mans nots, es tiešām to nebūtu uzņēmies. Tikai tad padomā, kas būtu noticis. Viņa sen staigāt rubakas pieķi. Tā vismaz
Daļu no īpašumiem izdevās saglabāt. Jā, tu man esi malacīts. Klausies, Jēlis, bet vēl nav pamodusies. Tiesim, pabrokstosim kopā. Nē, tu ej. Bet tu? Es tagad nevaru, man ir svarīgi tikšanās. Nu, protams. Protams, mēs jau arī pabrokastot nevaram kopā. Toties mēs pusdienas paēdīsim kopā. Absolu. Ja nekas neparedzēts negadīsies, tad es apsolu. No jā, protams, un neparedzētais gadīsies. Kā parasti. Un beidz. Labi, nu mierinies, viss būs labi. Protams. Man jāiet. Nu, skrien, skrien. Aizies kafēnis palūtīni sevi. Kurš gan cits to izdarīs manā vietā? Tātad Ramona ir viesnīcas īpašnieka draudzene. Seņo? Es neatceros, es nepievērsu baigo uzmanību, bet vajadzētu būt 4-5 gadiem. Un kāda Ramona ir kā cilvēks? Nu, man personīgi viņa nepatīk, bet, nu, varbūt kā speciālisti viņa ir laba, bet kā sieviete. Es varbūt nemācēšu precīzi noraksturot, bet man viņa liekas, ka nu, tā biznesa maita, ja, kurā jācīs rakstīts, ir nauda, un tās attiecības ar šefu viņiem arī tāds dīvainas. Nevis no šefa puses, bet no Ramonas. Un, jo man šķiet, ka viņa nedara visu vienkārši tāpat, viņai visam apakšē kaut kāds aprēķins. Nu, gan jūs noraksturojāt viņu kā tādu monstru? Ne, nu, viņa tāda ir. Jo es nesaprotu, ko šefs viņai ir atradis, ja, un tagad viņš taisās vēl precēties. Precēties? Nu jā, šefs bija Šveicē, viņš pusgadu ārstējās, un kā viņš atgriezās, uzreiz viņu bildināja. Es nezinu, es viņu vietā būtu vēl apdomājis. Jā. Bet jums nav bail, ka es tūlīt aiziešu pie Ramonas, un ja visu šo izstāstīšu. Kāpēc lai tā darīt? Nu, es te strādāšu, man vajag bonusus. Ah. Es paļokojos. Tiešām. Nē, es jau no Ramonas nebaidos. Es redzēju, jo jūs pat nebijāt izdomājis, kur likt pienpudu. Nu, tas ir citādi, ja? Jā. Labi, Gunārs, jā. Kas Gunārs ir pa tipu? Gunārs ir Gunārs. Nu, kā no labi sieva viņam ir? Nav. Draudzene? Nu, var nemaz netēmēt uz to pusi. Gunāram patīk vecākas sievietes par sevi un ļoti bagātas. Nē, viņš taču nav mans tips galīgi. Nē, labi. Kāds ir tavs tips? Nu, man patīk tādi vienkāršāki un sirsnīgi cilvēki. Vairāk tādi kā tu. Satiksimies vēlāk. Sveika. Sveiks. Piedot, ka nokavēju. Nē, tu neko nenokavēju, sapnāc par ātru. Kā tu atbūt? Paldies, labi. Varbūt aizies mums kafēnīci ar kā kafē? Nē, tagad brokas laiks un pilns ar cilvēkiem, mēs nevarēsim mīrīgi parunāt. Nu, labi, tad pasēdēsim te pat, jā. Kā Cēzaram? Bez pārmaiņām. Jānis, tev gribēju pateikt lielu paldies par to, ka tu uzņēmies sakārtot Cēzara lietas. Es nezinu, ko mēs bez tevs būtu darījuši. Nu, beidz, un tas sīkums. Un tas nav nekāds sīkums. Iedomājies, tu praktiski saglābi neglābjamu lietu. Citādi viss Cēzara īpašumu būtu nonākuši zem āmuru. Tu esi gēnijs. Nu, tas nebija nekāds pasaules gals, to nokārtot jebkurš vidusmēra jurists. Nē, vidusmēra jurists mūs izģērt pilnīgi plikus. Un nepanāk ne pusi no tā, ko tu izdarīji. Es jau gribēju saglābt vairāk īpašumu, bet tās divas lietas bija tā ielaistas, ka tur likuma ietvaros neko nevarēja izdarīt. Un iet kreisos ceļus svešā valstī, tas ir diezgan riskanti. Nē, tikai ne nelikumīgos gājienus. Mēs vispār nebijam cerējuši ne uz pusi no tā, ko tu panāc. Jā, te ir iztrūkstošie dokumenti. Jā. Tu nokāco ģenerāli pilnvaras, lai tu var brīvi rīkoties ar īpašumiem? Labrīt, priekšniek. Labrīt, taču nesauc mani par priekšnieku. Es esmu Gunārs. Nu labi, kā tad man jūs sauka par Gunāru? Tieši tā. Un vēl kāds lūgums. Pāriesim uz tu. Labi, jūs man varat teikt tu. Nē. Es gribu, lai tas ir apusei. Un es taču vēl neesmu tik vecs.
Mums jāstrādā vienā komandā. Es uzskatu, ka nav vajadzības mūsu starpā veidot kaut kādus vēl papildus barjeras. Nē, bet zini, Mildu gan sākumā uzrunā uz jūs. Uh-huh. Bet pēc tam vēlāk es esmu pārliecināts. Pat vairāk kā pārliecināts, ka viņa pati piedāvās pāriet uz tu. Labi, sarunāts. Wow, brīnišķīgi noformēts zviedru galds. Viss ir tik gaumīgi. Varbūt es varētu palūkt kādu avansu. Man pašlaik ir pasmaga finansiālā situācija. Nu, godīgi sakot, es savānus saviem darbiniekiem nemēdzu izmaksāt, kur vēl tikko pieņemtiem darbā. Baidāties, tas ir baidies, ka es varētu paņemt naudu un pazust? Nē, ne tāpēc. Vienkārši man ir tāds princips. Bet, kas attiec uz dzēšanu, virtuve ir tavā rīcībā. Es Mildu pabrīdināju, viņa tev pabaros trīs reizes dienā un, nu, notērēto mēnešu beigās atvilks no algas. Nu, bet tas ir tīri simboliski, jo pie mums darbiniekiem produkti ir par pašas maksu. Labi, labi, paldies. Man tiešām pie jums patīk. Nu, ko tad iesim, sameklēsim formstarpu? Būs arī formstarps. Kā, bet protams. Labi. Un iepazīstināšu ar Zentu, viņa ir mūsu beļas pārzina. Viņa sameklēs vajadzīgu izmēru. Ejam. Ejam. Rīt kafija. Labrīt. Labrīt. Vēja. Varbūt vēlēs pievienoties. Labrāt. Gunārs atnes divas krūzītes. Man sēsies nebūs? Jā, viņš guļ. Es negribēju viņu traucēt. Kā viņam? Normāli. Cik no tas vispār var būt normāli? Viņam vajadzētu regularizēt zāles. Citādi viņš var kļūt nekontrolējams. Jā, godīgi, es vakar nobijos. Es viņu nebiju redzējis tik agresīvu. Varbūt jums vajag katram savu numuri. Nē, mēs šobrīd to vienkārši nevaram atļauties. Kaut ko izdomāsim. Es domāju, ka es varētu iedot kādu atlaidu, un tad pēc tam jūs varēsiet samaksāt, kad finansiālais stāvoklis ir uzlabosies. Leon, paldies. Es nepieņemšu no tevis palīdzību. Paldies. Kāpēc nē? Tāpēc, ka tu jau tā daudz, ko es darīju spriekš mums apartmentu par saviem rezanu. Nē, es tāpat jūtos jau parādnieci. Kāpēc es tev kaut ko prasu? Nē. Es vienkārši tā jūtos. Tāpēc, ka jūsties parādniecei, it īpaši tev. Es taču pats to piedāvu. Es neko neprasu pretī. Nu, kas tur ir ar to pilnvaru? Nu, pagaidām vēl nekas. Man ir vajadzīgs laiks. Nu, tu skaties to nevādzi garumā. Jo bez pilnvaru šiem dokumentiem ir nulles vērtība. Es to saprotu, bet vakar Cēzara bija tik ļoti uzvilcies, ka es nevarēju dabūt to parakstu. Nu, kā viņam ir, viņš tiešām vēl lieto tas stiprās zāles. Nu, pagaidām vēl viņš no tām ir ļoti atkarīgs. Un kā Elizabete, es vēl viņu satiksu pa telefonu, tu pats saproti. Nu, viņa turas. Dažreiz viņa arī kļūst nervoza. Tu pats saproti, viņa taču tagad nav viegli. Un kā Augusta? Es tev lūdzu nesaucu viņu par Augustiņu. Viņš ir Augusts. Šī pamazināmā forma degradē viņa personību. Tā viņš visu mūžu arī varēs palikt tikai Augustiņš. Nē, viņš ir Augusts. Starp citu, tev tev sieva arī sauc par Jānītnes, kāpēc? Tev taču tik skaists vārds. Jānis. Tas ir cēls, skaists, vīrišķīgs. Jānīti, tikko zvanīja draudze neaizram uz ciemos. Zenta? Nu, acīm redzot, kaut kur aizstrādājusies. Visiem šeit ir daudz darba. Atnāksim vēlāk. Nē, nē, mums arī jāstrādā. Varbūt pirmo dienu var bez formu starp. Nē, nevar. Tad jau tu neko neatšķirsies no pāriem kafēnīca apmeklētājiem. Man jau nav kaut kāda ieskrieta un man ir kārtīgi līmeņa kafēnīca. Kurš izmērs tev ir? Vai tad nevar pateikt? Protams, ka var. Spečuks. Ko? Neko, neko, neko. Tā, nu. Zini ko? Pielaikošu šo te. Es iziešu ārā pie durvīm pagaidīšu. Ja? Nā, bet, nu, pagaidi, nepārspīlēsim. Tik kautrīgi jau es arī neesmu. Santa, tu nevari mazliet pagaidīt, tu redzi.
Lienas, mums ir svarīga saruna. Man arī ir svarīga saruna. Manai draudzenei ir kāzu jubilēja, un man ir jādod atbildi, vai mēs būsim. Kaktu ballītes var pagaidīt. Tā nav kaktu ballīte. Tur būs viss sabiedrības krējums. Jāni, es tev piezvanīšu, mēs paveiksim to sarunu vēlāk. Es saprotu, ka tagad te nekas nesanāks. Piedod, ka tā sanāks. Jā, es saprotu. Tev tiešām nemaz nav takt sajūtas. Tu neredzi, ka es esmu aizņemts. Redzu. Un vēl es redzu, ka tu ar to vecu kodesi tik ļoti sadziedājies, ka viņa tevi sauc uz tu kā tādu skolas puiku. Vār, aizsies mums priekšautu? Jā, protams. Paldies. Nu, lūdzu. Kā es izskatos? Super. Jā. Ir kaut kādas īpašas vēlmes attiecībā uz zaķibikšu krāsu? Galvenais līr. Un lenoklīdzošas. Jā. Jā. Rotaslietas? Nevajag pārspīlēt. Ir gaumīgi. Man nav vajadzīgi Ziemassvētka īlība. Nu jā. Un kā ar matiem? Frizūra? Tas iespējas... Jā, frizūra. Kaut kā pēc iespējas jāsavāc, jo tiem ir tendenci izkrist un tiek kā par spīti trāpa klientu šķīvjos. Tad jau varbūt uzreiz uz nulīdz jānogriež. Es pajokojos taču. Nebija smieklīgi. Nu, iesim uz kafēnīcu. Labi. Kā iet mazajam augustam? Labi. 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 Leon, tu man ļoti atvaino lūdzu par to, ka... Mēs esmu draugi. Tā... Nē, es zinu, ka tu dari visu no tīras sirds. Beidz, mēs esam draugi. Mēs esam draugi. Tieši tā. Ja tev vajag kaut kā palīdzēt, tu vienmēr vēl man prasīt. Paldies, Leon. Paldies. Kvalstis rokas. Paldies. Labrīt. Labdien. Es esmu. Es gribēju jums abiem pateikt ļoti lielu paldies par to, ka jūs atļāvāt man ar vīru palikt. Apartamentos. Tur jau vairāk ir Leona nopelns. Kafija un sula, tiem ir jāatrod blakus. Un arī kafijas lasītēm, tas ir tāpēc, lai klientiem nebūtu jāsniedz pārgaldā. Jā, un salātus mēs liekam starp sīra un gaļas uzkodām. Tieši tā. Un salvetes galda galos? Jā, un vēlams būt arī pa vidu. Un savukārt akšiņas mazīšas mēs liekam tā ieslīp. Tas, lai klientiem būtu ērtāk. To es nezināju. Nu, tas ir tas kā tāds mūsu kafenīcas brends. Un maizīti mēs liekam puslokā. Super. Man pie jums tā patīk. Tiešām šī ir augstākās klases kafenīca, kurā man ir nācies strādāt. Un visas tās etiķetes lietas. Un visas tas, kas ir pakārtots klientam. Lai tikai klientam būtu labi. Klau, tu man jautāji par avansu. Jā. Tev būs 50 lati. Šš, tikai ne vārdu. Nesaki ne Zentai, ne Mildai. Es negribu, ka tas pakļūst par sistēmu. Ok? Paldies. Tagad ir Jānas kafija Ramonai uz kabinetu. Var, es aizdasīšu. Labi. Labi. Tikai pateiks, kur jāiet. Protams. Es laikam jūs iztraucīju, ko? Nē, kāpēc? Es tiešām atvainojos, bet man ir nopietna saruna ar Leonu. Jā, es jau arī gribēju iet prom. Vēlreiz paldies par visu. Kaut kas noticis? Nē. Es tā padomāju, un kāpēc mēs nevarētu apricēties tagad? Tagad? Cilvēt garumā. Vinters kundze?
kāpēc tavs teiga? Nezinu, kopš tu man bildinājusi slēgt, ko tu domā. Bet tur taču vajadzīgi kaut kādu priekšdarbu sagatavošanās, tam ir vajadzīgs laiks. Leon, man nevajag nekādu milzu balli, man nevajag ciemiņus, man nevajag to milzu kūku, jā. Un balto klētu es arī negribu, man tas viss ir bijis. Tu taču arī. Bet mēs runājam, ka precēsimies tev, kad es sākšu normāli staigāt. Nu, bet ja mēs dejas nerīkojam, tam tas nav nozīmes. Mēs taču varam salalāties klusi, nu tikai divi mēs, nu liecinieki. Nu. Tu baidies, ka es padomāšu, tāpēc tādu steigu. Es gribu, lai apbrauc Felix, lai apbrauc Aivars, lai apbrauc manu meitu. Viņa tā nevar visu pamest uz līdzenas vietas, jā, un viņš ir bija. Palīdz tam. Kā es taču attiecu tikai uz mums diviem? Nē, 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 Ramon. Paliekam pie iepriekšējās norādes, labi? Man jāiziet, jānosūt pārsmējumu. Romāns Somiņ. Labdien! Mēs te ar Robīti, mēs te drusku paši varēsim. Tu arī te? Nu, bet es te uzkopju. Zenta? Jā. Cik reizes tev neesmu teikusi? Ka telpas vajag uzkopi tādu, ka tajās nav neviena cilvēka. Nu, bet te tak neviena nav. Nu, kas es tev, brāk, neesmu cilvēks, ko? Ak, Dievs, piedodiet, piedodiet. Vārdaks kaut kāds. Piedodiet, lūdzu. Es neko neesmu ņēmusi. Es esmu oficianta, es atnesu kafiju. Ah. Nu, es esmu administrators, kaut kā redzu tev pirmo reizi šeit. Jā, šī ir mana pirmā darba diena. Oh. Apsveicu. Un pirmā darba diena sāc ar zagšanu, ko? Es neko neesmu zagusi. Tad kāpēc tev rokās bija Ramona Somiņa, ko? Somiņa bija nokritus uz grīdas, un es to pacēlu. Gudriniec. Parādi man kabatas. Rādi. Nē, es saku, es neko neesmu zagusi. Es izsaukšu policiju, dzirdi. Man nav kabatu. Nu, re? Un kas tad te? Tur nekā nav. Ko jūs atļaujaties? Viņi gribēja tev apzakt. Nē, viņš melo. Viņš man uzmācās. Kur tad tu jau atpakaļ? Tu taču aizgāji tīrīt terasi. Jā, es aizgāju tīrīt terasi, jā. Nu, kas paliet? Kauna tai raganai nav. Kādai raganai? Sabļāv uz mani tā, it kā es būtu kaut ko noziegusies. Nē, es saprotu, ķērt uz mani tad, ka es nestrādāju. Nu, jau ķērts arī tad, ka es strādāju. Nu, neņem galvā nomierinies, ko? Nomierinies? Kā es varu nomierināties? Aprecēs Leo, un tad tik tu redzēsi. Un dzīves vairs nebūs. Nepārspīlē, nepārspīlē. Es nepārspīlēju. Tu var darīt, kā tu gribi, bet es uzskatu, mēs tās kāzas pieļaut nedrīkstam. Es pieķēru viņu ar tavu Somiņu rokās, un kabatā viņai bija 50 lati. Es teicu, Somiņa bija uz grīdas, un es to pacēlu. Pārbaudu Somiņu. Paskaties, vai kaut kas nav nozakts. Nē, viss ir tur, kur tam jābūt. Es taču teicu, es neko neesmu ņēmusi. Es sūdzēšos savam priekšniekam Liepiņkungam. Labu gribēdam, es atnesu jums kafiju, bet izrādās, ka te ir jānāk ar miesas sergu. Es atvainojos, ir noticis pārpratums. Paldies jums par kafiju. Un tu viņai tici? Es nezinu, ka ticu. Tas Leons tak ir pilnīgi akls.
Viņš neredz, ka Ramonu viņa nemaz nemīl. Nu, ja viņa nemīlētu, viņa sen jau būtu viņa pamatusi. Pamatusi? Kā tad? Viņa nekad nepametīs tādu vietiņu, kur spīd laupījums. Kāds laupījums? Nu, kāds? Kāds laupījums? Viesnīca. Tu neredzi, ka viņa grib kļūt par īpašnieci? Es neticu tam. Netic. Tu esi tikpat akli kā tas Leons. Neredzi tālāk pa savu deguna galvu. Kamēr viņš sēdēja ratiņkrēslā un ārstējās Šveicē, Ramona pa kaktiem meņģējās ar citiem. Tās ir tavas iedomas. Nav viss manas iedomas. Es pa šo gadu esmu atskatījusies pietiekami. Labi. Uz kurien tu tagad taisiesies? Es tagad iešu un atklāšu dakterim visu patiesību. Nu, nepārsteidzies, Zenta. Tu mani neatturēsi. Mūsu dakterītim ir jāzina visa patiesība. Zenta! Es tev lecu no biksēm ārā, sargāju tavas mantas, lai tas kuķis tev neapzog, bet tu viņai tici vairāk nekā man. Es teicu, es nezinu, kam ticēt. Ko tu taču nedomā, ka es viņu uzmācos? Tavā kabinetā. Nu, ko var zināt, smugs zaķis? Par ko tu domā? Viņa tevi apzakta gribē. Bet nekas nebija pazudis. Nu, nepaspēja. Jā. Viņa neizskatījās tik stulba, ka viņa savā pirmajā darbdienā mēģinātu kādu apzakt. Ko, varbūt, ka bija tik stulba? Kleptomāni vai kas tāds? Bet varbūt tu man tagad pīlīdz būtu ko. Ha? Tas ir kā? Nu, viņa tomēr ir jauna. Daudz jaunāka par mani. Tu greizsirdīgais. Jā, es esmu. Tā kā nomierinies. Man tas kuķis bijis nebijis. Tāpat es viņu pirmo reizi redzu un es ticu man pēdējo. Ja viņa tā turpinās ilgi, tāpat tas ir tad. Daniela, man ir bail. No kā? Es tomēr esmu vecāka par tevi un es baidos, ka tev apniks gaidīt, kad es tikšu vaļā no Leona. Neapniks. Tevi ir vērts gaidīt. Jā. Labrīt, doktor. Labrīt, Zenta. Nu? Man ar jums ir tāda viena liela runāšana. Aha, labi. Doktor, es zinu, ka jums nebūs patīkami tas, ko es teikšu. Bet es nevaru ilgāk klusēt. Ramonai pusgadu jau ir mīļākais. Es tik vēl nezinu, kurš tas ir. Nu, goda vārds. Es jums tūlīt visu izstāstīšu. Es gribu, lai es parakstu laulību līgumu. Ko tu man atbildēji? Nu, kā ko? Es viņu pasūtīju trīs mājas tālāk. Mēs sastrīdējām. Tu nedzirdi. Es teicu, ka viņš man nav vajadzīgs. Ko tu trakēsi? Kas man bija? Jāpiekrīt.